Pēc pāris mēnešiem šobrīd baltiziedošās krūmelenes būs ražas pilnbriedā, taču, kā prognozēja Jaņkalnu saimnieki, vēlais rudens un nepastāvīgais pavasaris būs ienesis savas korekcijas. Par laimi salnas šeit gājušas secen, taču līdz 15 kg ogu no krūma kā pērn diez vai izdosies iegūt. Skatoties uz ziediem, varam teikt, ka varētu būt, ka raža būs nedaudz mazāk nekā pagājuši gadu. Ir, kad ietekmē vēlais rudens, kad ogas nav paspējuši vēl izražot, jo principā nākamā gada ziedpumpuri tie veidojās jau augustā. Un jau, ja vēl ir krūmiņos ogas, tad ziedpumpuri nepaspēja tā kā sagatavoties. Jūtam, ka ir vairāk kaitēkļu, gan mušiņas, varbūt arī peles, ūdenžurkas, kas kādreiz arī postījumus nodara. Bet kopumā varam teikt, ka tāda liela skāda pie mums nav. Krūmelenēm saimniecība atvēlēta teju 10 no 25 hektāriem. Līdz tek uz tam tiek audzētas avenes, ābeles, sausardis, cidonijas un aptuveni 2 hektāros rabarberi. Rabarberi ir sasnieguši savu pilnbriedu un sākām viņus plūkt. Šobrīd raža izskatās, kad ir laba. Tos izcilākos un lielākos kātus, kas ir kārtīga vīrieša rokas resnumā, tad tos tā kā sukādēm un tad visus mazākos uzsulām. Tirgu šobrīd ir liels pieprasījums, jā. Gan pēc svaiga rabarbera, gan pēc pārstrādāta. Īpaši pieprasīti šogad ir arī Jaņkalnos audzētie krūmeliņu stādi. Tas skaidrojums esot ar cilvēku pastiprināto vēlmi iekopt savu dārzu. Meliņu stādiem ir lielākais labums, tas, ka viņus saita var faktiski visu gadu, visu veģetācijas laiku. Gan pavasarī, vasarā, rudenī, pat dziedēšanas laikā. Stādiņi savā ziņā prasīgi, tas nav tik vienkārši paņemt iestādīt un aizmirst. Viņai nepieciešama gan laistīšana rūpīga, gan uzturēšanas skāba vide. Vairāki gadi nepieciešami līdz nonākt līdz ražošanai, lai dārvs izaugt, nepieciešams liels darbs un finansālais ieguldījums. Šobrīd Jaņkalnos tiek nodarbināti 7 patstāvīgie un vairāki sezonas strādnieki. Sūrākais darbs patreiz cīņa ar nezālēm. Taču, kā atzīst Sandis, vislielākās grūtības saistībā ar darba spēku esot atrast zinošus un tehniku pārzinošus vīrus. Savukārt ierobežojumu dēļ pamatīgi cieši arī turisma pakalpojums, tostarp atcelti Melliņu svētki. Šogad būtu jau 6. Gads. Diemžēl tieši šodien runājām ar mūsu sadarbības partneriem, kas svētki diemžēl ir jāceļ, jo cilvēku skaits ir pāri 2000 un nezinām, kādi būs ierobežojumi. Ja svētki nav, ogas vienalga būs. Un tās ir iespējams iegādāties un lasīt un garšot un braukt ciemos. Tiesa līdz veselīgo melliņogu gatavībai gan vēl mazliet jāpaciešas. Tās ienāksies jūlija 2. Pusē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.